Re, viss ēters ir te! Režisors Jānis Znotiņš 19. martā galerijā Istaba aicina uz trešo izrādi bērniem un vecākiem. Šoreiz tā veidot pēc igauņu rakstnieka Andrijusa Kivirrehka grāmatas Kaka un pavasars motīviem. Jā, tā arī saucās. Grāmata kļūst populāra arī Latvijā. Kaka un pavasars. Un par šo amizanto izrādi arī par šo nosaukumu stāstu mūsu kolēģi Ilis Strenga. Un tur ir ļoti labs objekts paņemts, ka vilkam un zvēriem neko vispār nenozīmē nauda. Bērnam arī noteikti zika, bērni krāja kasītē, krāja kaut kādai savēdā. Un tad vilks pārdod tās vizbulītes, viņš saņem tur eiro, vairākas papīra naudas. Un viņš nezina, ko ar viņam iesākt. Un viņi saka, o, krāsēns, tā kā rudens labs, un viņi sakarina kokā, un tur viss priecājās. Kaka un pavasars ir populārā igauņu rakstnieka Andrusa Kivirehka grāmata bērniem. Latviešu valodā to pirms 4 gadiem iztulkoja dzejnieks Guntars Godiņš. Tagad izrādi veido režisors Jānis Notiņš. Puisīts. Apaļīgais, kuram ir ļoti laba apetīte. Viņš ir vienmēr izsalcis. Viņš noteikti grauž krītu. Vajag tik uzmanīgi vaktēt. Kas ir pats svarīgākais, ka viņi atnāk un mēs caur muļķību iemācamies kaut ko. Nu, tas viss notiek ļoti interesanti, ka viņi kaut ko atcerās. Viņi uzzina, ka krokodils ir tāds, tagad jau uzreiz ātri par to ziemas jaku, kad nu, ziemā, ka vasarā nevajag staigāt ar ziemas jakām, ja tu sasvīsti, tad tur nonāc cauri, var saslimt un visādas tādas ļoti praktiskas lietas. Un arī atpazīstams, man liekas. Nu, bērni ļoti var... Nu, tā kā identificēties ar šīm situācijām, jo pārsvarā viss notiek vai nu skolā, kaut kādā vidē. Tas bija vingrošanas skolotājs. Grāmatas un izrādes nosaukums ir rakstnieka maza provokācija. Cik tu kurš kautrīgs, cits tur sāk, cik tu tālu esam nonākuši, kaut gan nu, īstenībā tur nekā tāda nav. Un teksts ir brīnišķīgs. Viegli mācīties no galvas, tāds viegls, jautrs, labā valodā, bērniem patīkamā. Pēc tam viņi klaudzināja. Klaudzināja gruņi pēc viņu pa gruņām. Bet tas taču pat nedomāja bāst ārā savu degungalu. Iestudējums veidots kā saturīga un jēgpilna stunda bērniem kopā ar vecākiem. Un izrādē bērni iemācās arī jaunas lietas, kas pastāv kopsakarībās. Varbūt viņi pirmo reizi mazu brīdi dzirdēs arī igauņu valodu. Tā kā tas ir igauņu autors, viņš saviem igauņu bērniem viņš ļoti to patriotis. Viņš stāsta par to, ka lai kas tu arī būtu, tu esi igauns vai zivs ezerā vai kas tu esi igauns. Un arī šo, un tāpēc mums arī likās, ka ļoti forši ņemt to, kad arī bērniem stāstīt par to, ka ir kaut kāda mums arī kaimiņi apkārt. Jaunie studējumi Kaka un pavasars pirmizrāde 19. martā galerijā Istaba. Turpmāk tur arī notiks izrādes. Ilze Strenga, Dzintars Spriņģis, Latvijas televīzija.